Vairāk nekā 50 zemesardzes 54. Inženiertehniskā bataljona karavīri darbarīkiem bruņojušies aktīvi rosās Ērgļu novada sociāla aprūpes centra Kastaņas pagalmā. Ārkārtas situācijas diktēti, šoreiz bruņotie spēki lēmuši atceltās svinīgās 4. Maija parādes vietā, īstenot labos darbus sabiedrības labā. Šī mums ir pirmā reize, kad mums tāda apjomīga palīdzība, jo katru gadu pārsvarā tiek pats personāls un iemītnieki iesaistās palīgā. Rīkojam kā talkas, kā ikdienas darbu, bet darbs ir tiešām liels, smags un apjomīgs. Un patiesībā mēs visi ar prieku vērojam, cik viņiem tas darbs ir organizēti un raiti sokās. Tas liels atbalsts mums, mēs esam ļoti pateicīgi, paldies par to. Ziemas sezonā kastaņas tiek apkurinātas ar 20 malkas krāsnīm, kam šobrīd iecerēts sagatavot 140 kubikmetrus malkas. Tā jau parasti, cik es zinu, tā jau pašu vairāk tad iemāstu. Ja, tagad, kā prot, paldies Dievam, kas saka. Cik tad te ir tādi, daudz jau nav, kas varētu strādāt to smago darbu. Tad vecums visiem tā lielāko daļu. Tad ir labi, ka atbrauc tā talkā. Jā. Man kā bataljona virsseržantam patīk, ka kolektīvs tā, neteiksim, nevis sporto, bet šeit tā vingro, izkustās kārtīgi fiziski, sadedzis nedaudz kalorijas un arī negatīvās emocijas. Un karavīri arī ir kaut kāda sabiedrības daļa. Un ja mums nesanāk varbūt kaut kur skaits noiet, tad kāpēc mēs nevarētu darīt arī, teiksim, šiem sabiedrības daļai kaut kādu gandarījumu šeit strādājot? Zemesardzes 4. Bataljons ir vairāk ir slavens ar to, ka mēs iznīcinām un neitralizējam sprādzienu bīstamus priekšmetus. Un tādā veidā mēs palīdzam cilvēkiem padarīt dzīvi drošāku. Tagad mēs esam savādākā veidā iesaistamies ar jau savādāku darbu un nosacīti palīdzēsim cilvēkiem sagatavoties nākošai ziemai. Mēs atbraucam ar savu lauku virtuvi, paši gatavosim pusdienas tādā veidā. Mēs nekādā veidā neapdraudēsim iemītniekus, mēs esam nost, bet maksimāli dienas laikā mēs strādāsim, lai cik daudz vien varam palīdzēt un atvieglot malkas sagatavošanu. Šis pavasaris ir tāds ļoti atšķirīgs no visiem citiem, bet visi ir informēti par šo šeit notiekošo. Drošība tiek ievērota, distance tiek ievērota, un savā ziņā ar to, ka nedrīkst rīkot ne pulcēšanās, ne pasākumus tad cilvēkiem, tas ir arī kā sava veida izklaide. Viņi stāv pie logiem vēro, jo šādas nenotiek katru dienu. Jāpiebilst, ka sociālo centru Kastaņas par savām mājām sauc 50 seniori un cilvēki ar īpašām vajadzībām. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.